Labdien visiem! Mēs spēlējam! Un kāpēc es neteleportējos? Tu teleportējies! Mēs spēlējam paslēpes! Labdien visiem! Ar jums ir latviešu spēlē un Medabīrs! Mēs spēlējam paslēpes, kā es jau pateicu, un mēs tagad gaidām. Zināk, ka tu jau nodevi man daudz reizes tos Skype'u, jo tu man visu laiku sauc pa pedoberu, un tā man Skype'ā sauc. Nu, bet es teicu pedoberu, bet es neteicu, kā viņi kā sauc Skype'ā. Pedoberu man sauc. Vienalga viņi jau zina. Nezin. Ja viņi... O, beidot! Kas tu bloblokas? Es esmu Enderstone Blocks. Nu, kā tu visi pārēji ir tādi labi bloki? Es esmu zāle. Vāņīgais. Es esmu zālīte. Kādā, kādā domā tu domā? Nu, vienkārši zālīte. Pīpējama. Jāatrod caurums, kur ielīst. Es ir fārši mājā. Man jāielīst caurumā. Kur ir caurums? O, palīgā, caurums. Tu prasi, lai caurums tev palīdz. Caurums ir glāb man. Jā, jā. Jā, jā. Nu? Jā, jā. Jā, jā. Nu, es esmu tagad dzīvs. Es esmu tagad dzīvs, ādu cepumu. Es ādu divus čaļus dimantniekus. Tu redzi? Un viņi redzēja, kā es skrienu. O, reku, vēl viņi. 17 sekundes. Es tāpēc skrēju, viņš var pat neies. Jā. Un viņu neredz. Es tāds neredzams. Ups! Au! Es negribu nofēlot, es negribu novirt jau reiz, kad sāku video. Fail! Tas ir manas dzīves, jo es esmu tu. Tā ir piederi. Jū, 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 jū. Un es esmu tikai tas, kad jūs to no lēmā mums, bet jūs tādā jāmā pieņemšos. Tu bloks! Es Otri jopāk! Uz otru pusi! Kāpēc cepums nepaliek? Slapš, kad es viņu ādu zemlīt. Dzirdi? Es nomieru, es esmu. Es esmu. Kāpēc cepums nepaliek slapš, kad tu esi zemlīt? Man priekšam es pateicu. Tu esi zemlīt. Man ir problēmas. Auč! Nesit, nesit! Lūdzu! Kāpēc es jau teicu lūdzu? Tu jau pateici, Enderstones tu esi. Bet es teicu lūdzu. Lūdzu, es kaut ko nevar izdarīt. Bravo! Bravo! Čalis! Es ir tu! Kas ir? Kas ir? Kas ir? Mani bloks ir! Tu saprodi! Un kāda dirsa atļāvās iesit man? Tu man stādāv sev! Es redzu tevi! Bet es neesi tu! Kur ir tas? O, es atradu čalī kabeli! Čalis, čalis, čalis! Ja esi tas čalis! Es atradu kabelstonu, es zinu, es pakaru kabelstonu. No kuriem laikiem tu esi iemīlējies akmenī? Zinu... Pakaļ viņam cīnies, lai nošupsīs. Pakaļ? Nē, es viņam ieduru vēderā. Es tevi neapsveicu, jo tu viņu vēl nenogalnāji. Nogalnāji? Jā, jā. Šo saņem mieru. Jā, jā. Ā, jā. Te jābūt čalītim, jo šitai ir liels caurums. Kāds caurums? Vot tāds. Kāds? Tas, kurš ir lejā? Es atradu tādu bedru, kur ir caurums. Te ir daudz caurums. Tagad es nevaru tikt ārā. Es tevi neapsveicu, hā-hā. Kobelstone! Kāpēc es varu staigāt cauri kobelstone? Tu varu staigāt cauri? Jā. Sit viņu! Nevaru!
Tikai es daigā viņam cauri. Vienkārši sīt viņam. Es zinu, ka viņš ir kaut kur. Tāpēc es... nenotiek Einstein. Es vairāk nevaru nekur tikt. Aha. Es taisu pašu nevaru. O, labs. Es nositos. O, tagad es varu atrast kādu vismaz. Jo es nomiru. Tas bloks? Nē, džažos ar meiteni. Ā, nu jā, tie jau neesi bloks, es jau tev noblokoju līdz no. Pats vainīgs, ka no nodev, kas savā blokēs. Tadā, es esmu cilvēks! Aizvarēju šifte džaži. Slikta ideja. Es neatceros. Tas šķest lūks vien. Labi, uz redzēšanos ar jums biju es, Latviešu spēles un mūsu slavanais pedobīrs. Es drīz mirs, paļā! Neredzēšanos, uz redzēšanos. Neredzēšanos, vienkārši uz redzēšanos.